Re, viss ēters ir te! Un augot komunālo maksājumu rēķiniem, vienlaikus pieauga arī iedzīvotāju vēlme ekonomēt. Un viena no iespējām, kas raisīs interesi, ir centralizētā karstā ūdens temperatūra un iespējas to regulēt, skaidroja kolēģis Ģirts Zvirbulis. Mušina, katram no mums ir gadījies, ka atgriežot silto ūdeni, tek tik karsts, ka rokas varētu aplaucēt. Loģiska, šādos brīžos rodas jautājums, varbūt ūdeni varētu tik ļoti nesildīt un pierreiz ietaupīt arī energoresursus. Arī sociālajos tīklos lietotājs spriež, kādai gan siltais ūdens Latvijā nevarētu būt remdenāks, kā tas ir daudz vieta Rietuma Eiropā. Šeit jāpaskaidro. Siltumapgādes uzņēmums, kā piemēram Rīgas siltums, uzsilda tikai tā saukto tehnisko ūdeni. Tas tiek piegādāts siltummezgliem, kur katras ēkas pārvaldītājs izlemj, cik daudz šī siltuma izmantot, lai uzsildītu dzeramo ūdeni, kas tālāk nokļūst mūsu mājokļos. Taču pārvaldītājs nedrīkst samazināt temperatūru pēc saviem ieskatiem. Ministru kabineta noteikumi par dzīvojamo ēku sanitāro apkopi nosaka, dzīvojamās mājas pārvaldītājiem ir pienākums pastāvīgi nodrošināt karstā ūdens temperatūru izejā no siltummaiņa ne zemāku par 55 grādiem pēc Celsija. Šāds minimālais slieksnis noteikts veselības apsvērumu dēļ. Ūdens temperatūra tā, kā viņš šobrīd ir noteikti, ir saistīta tikai ar iespējamo leģionēlu savairošanās profilaksi. Jo baktērijas vislabāk vairojas no 37 līdz kaut kādiem 42-45 grādiem šādā te temperatūrā. Savukārt, Rietuma Eiropieši varot atļauties ūdeni sildīt mazāk, jo tur jau iepriekš ir veikti ieguldījumi ūdensvadu tīklos, kas ļauj legionēlas baktērijas apkarot citiem līdzekļiem. Veselības inspekcijas eksperti ieskatā atkāpties no pašreiz noteiktā 55 grādu limita būtu riskanti, jo jau tagad Latvijā ir vietas, kur siltais ūdens ceļā no siltuma mezgla līdz lietotājam atdziest un pastāv risks, ka tajā varētu atkal savairoties legionēlas. Iespēja samazināt 55 grādus slieksni gada sākumā tika vērtēta arī Ekonomikas ministrijas enerģētiskās drošības darba grupā, bet to pašu veselības risku dēļ ministrija no šīs ieceres atteicās. Tika pieņemts lēmums šobrīd vismaz tajā pavasarī, kad par to diskutējām šādu rīcību neveikt, jo leģionāru slimību, kas tieši tiek, varētu teikt, caur ūdens vadiem un silto ūdeni pārvietota un šie riski saslimt ar šo slimību varētu pieaugt. Un nolēmām, ka tomēr veselība ir pirmajā vietā un tajā brīdī mēs pieņēmām lēmumu, ka nerosināsim šādus izmaiņas veikt. Latvijas televīzijai ir informācija par kādu ēku apsainiekotāju Rīgā, kurš patvaļīgi bija iecerējis samazināt siltā ūdens temperatūru saviem klientiem, bet pēc iedzīvotāju iebildumiem no šīs ieceres atteicās. Ģirts Zvirbulis, Māris Jurgensons, Dzintars Spriņģis, Latvijas televīzija.